Trilux pārstāvis Latvijā G Elektro piedāvā Vaidavas kauss. Vaidavas kauss manī vienmēr paticis, jo es esmu braucis šeit arī jau kopš bērnības, varētu teikt, jā, kopš savas karjeras pirmsnākumiem. Ja nemālos, tas bija kaut kāds pat 85. Gads varētu būt, ka es sāku šeit braukt arī. Un vienmēr šeit sacensības bijuši līmeni norganizētas un vienmēr ir bijis veiksmīgi trasa sagatavot. Trasa ir ļoti labi sagatavot. Tas tiešām prīmā organizatoriem, ka trasa ir plata un sagatavot ir līmenī tiešām. Forša slidena trasīte ļoti patīk. Viena no mīļākajām man šī trasa ir. Baigi superīgās sacensības un baigi daudz zvaigznes brauc. Viss spēcīgi sportisti, tā ka es domāju, ka viens no labākajām Latvijā tas varētu būt. Kā tev patīk pašam? Man vispār tā, ka es godīgi sakot, es esmu pirmo reizi AP, pirmo reizi skatos Vaidavas kausu un super, super. Nu, šodien bija lielisks, jā, es varu pateikt tā, ka man jau mazliet viņi nojūtas tas skaits, kur es komentēju Vaidavas kausu izcīņu, bet no katra galva liekas arvien kvalitatīvāks un kvalitatīvāks šis pasākums, jā. Tik daudz jauninājumu šogad, vai ne, lielais ekrāns tur trasē, kamēr tiek pacelt 20 metru augstumā, Var parādās Latvijā pirmo reizi šitais te mini MX klases braucēji, kur varbūt būs sekotai arī Latvijā. Nu, malači, nu, brāļi Levan, malači. Nu, arī skatītājiem, es domāju, patīk. Nu, baigi labi visiem. Nu, Vaidavas kaustā ir tāda štele, ka tu, ja tu tur ierodies skatīties vai braukt, tad tu jūties tā kā pieslēdzies mazliet mūžībai. Jo tas notiek jau šausmīgi ilgi, vai ne, 35. Gadu jau te cilvēki ir izauguši ar to, te, vai ne, cits jau ir redzējis, ka pirmo Vaidavas kausu viņam tagad ir 85 varbūt gadi, ja, un tas ir, var teikt, vecākais stabilais motokross Latvijā, nu, Gaujas kausu te panīka pātrū, bet Vaidavas kausu joprojām močī, un tā ir štēle, vai tu nāc skatīties, vai tu nāc braukt, tā, nu, tā ir tradīcija, un tradīcijas tās ir lietas, kas mūs pietura bišķi pie dzīves. sekundes līdz startām, pirmajām startām vēsturiskajā Vaidavas kausa 35 gadu jubilejas izcīņas sacensībām. Krīt starta barjerā un... Ai, un startā cieta Inga Pīlādze. Ai, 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 mūsu drosmīgā jaunkundze, diemžēl ir jau starta taisnē kritusi, saķērusies ar kādu no braucējiem. Un 120. Starta numurs jau ir mediķu aprūpē. Nu, ļoti žēl, ka meitenei ir jācieš jau pirmajās starta metros. Un es nezinu, vai tur ātrai palīdzībai. Bet visiem pa priekšu lido Ronalds Baldiņš. Ronalds Baldiņš no motodromā ar 77. Numuru. Otrajā vietā Artūrs Līcītis ar 105. Numuru. Bušmanis ar 92. Numuru. Trešajā vietā Mikls Pētersons ar 36. Numuru. Ceturtajā vietā Enārs Vinters pēc pirmā apļa 7. Vietā. Bet starta karalis Igors Povars 8. Vietā ar 99. Numuru. Ronalds Baldiņš ir pirmajā vietā un otrajā vietā Artūrs Līcītis ar 105. Starta numuru, bet astarpē ir sarukusi tikai līdz pusotrai sekundei. Un trešajā vietā Toms Bušmanis ar 92. Numuru. Toms Bušmanis trešajā vietā. Ģirds Timrots, mūsu LNTS seja, 58. Numurs, 24. Vietā. Trase paliek arvien dubļainākā, paliek arvien slidenākā. Un pēdējie trīs apļi pirmajā braucienā apvienotajā AMX1 un AMX2 klasē. Jā, cienījumi līdzotiem, tad pēdējais aplis. Jā, pagriezieni paliek arvien slidenāki, pagriezieni sāk palikt dubļaini, kā vēl te klāsies blakus vāģiem, kā šeit klāsies mums kvadriem. To visu mēs vēl redzēsim, ekstrēmi apstākļi, pārbaudījums
arī līdzutējiem, pārbaudījums arī organizatoriem. Un tagad uzmanību, uzmanību finišām, uzmanību finišām. Tojās pirmie uzvarētāji no ļoti kuplā dalībnieku skaita šajā motociklu klasē. Un izskatās, ka tomēr pēdējā aplī pirmo vietu sev izkapājis ir Artūrs Līcītis ar 105. numuru. Kā jūties? Neko baigi normāli, kā tagad. Nekas nesāp? Nu sāp, it kā rības un vēders bišķiņ, bet nu normāli. Man liekas, ka varēja būt trakāk. Otro braucienu prauks, protams. Protams. Nu, un kā tev ar puišiem iet? Var pieveikt kādu vai ir grūti šodien? Nu, šodien ir grūtāk nekā citas satnicības. Es nezinu, kāpēc iemeslu neesmu atradusi, bet nu, pēdējā arī nebija. Arī pirmajā braucienā džentlmeņi nepalaida pa priekšu Ingas. Nu, tagad arī Ingai otrajā braucienā jāsāk prātīgi no otrās rindas startēt. Ronaldam Baldiņam pienākās valvā 77. starta numurs. Izceļ startu viennozīmīgi. Ronalds Baldiņš ļoti labi veica starta ieskrēja no tramplīna ažījā pirmais kritiens. Diemžēl atkal kritiens un trīs sportisti paliek šeit nobraucoņā. Un arī Inga Pīlācē aizbrauc. Inga aizbrauc. Arī viņa aizkavējusies startā, bet nu viņa nav pēdējā vietā. Baldiņa pārsvars ir sarucis līdz 3,8 sekundēm. Tikai 3,8 sekundes zaudē Busmanis ar 92. numuru, trešajā vietā Artūrs Līcītis ar 105. numuru un ceturtajā vietā Ivars Rubīns ar 299. numuru. Ir līderis Ronalds Baldiņš, 77. numurs, ir arī Artūrs Līcītis. Un arī Toms Bušmanis cīņā pa pirmo trīnieku. Ja iepriekšējā braucienā divas minūtes, pirms braucienā beigām bija divi muskatieri, tad tagad šajā braucienā trīs muskatieri cīnās par uzvaru šajā apvienotājā MX1 un MX2 klasē. Jā, šeit būs cīņa, izskatās līdz pēdējām metram un līdz braucienā beigām paliek 1 minūte 50 sekundes plus 2 apli. Mūsu jaunkundze Inga Pīlādze no Stelpes 35. vietā šajā skarbo vīru kompānija AMX1 un AMX2 klasē. Un tagad viens aplis līdz finišam. Gaidām tagad uzvarētāju. Vai tas būs Artūrs Līcītis, vai tas būs Ronalds Baldiņš? To mēs tūlīt arī redzēsim. Cerējumie līdzotēji. Vēl aizbraucot pēdējā aplī abi divi cīnījās uz vēla paraušanu par vietu zem saules, par vietu uz goda piedestālā ne tikai otrajā braucienā, bet tīmu braucienu uz somā. Kļūdās atkal Ronalds Baldiņš, kļūdās pēdējā trases sektora. Ai. Tāpat kā pirmajā braucienā, arī otrajā braucienā. Ronalds kļūdās, viņam pabrauc garām arī Toms Bušmanis. Finišē Artūrs Līcītis, Toms Bušmanis otrajā vietā un tagad gaidām, kurš parādīsies trešajā vietā. Un tomēr Baldiņš, Ronalds Baldiņš, 77. Trilux pārstāvis Latvijā GA Elektro piedāvā Vaidavas Kaus. Esmu atbraucis piedalīties ar mazo pitbaiku. Tas ir jauna klase šeit Latvijā. Liekam, pirmo reizi viņi ir. Viss laikam, bet ir. Igaunijā gan viņi ir attīstītāka, bet pie mums pirmo reizi. Tas ir mazais pitbaiks. Tas ir mini cross. MX mini saucās. Ja.
Kāpēc tieši izvēlējies pitbike, nevis lielo, varbūt solo mocīti? Nu, īstenībā ir tā, ka pitbikes ir man sen jau, un visu laiku jau kaut kādus šitos gadus es Mairim teicu, ka vajadzētu uzrīkot arī gonku kādu tiem mazajiem, un solīju viņam, ja nu būs apētais, obligāti piedalīšos, nu tā nu sanāca, un tagad es piedalos. Klasa diezgan liela, bet tomēr latvieši ir diezgan, jāsaka, maz. Kāpēc tā? Nu, priekš latviešiem tas tā ir vispār absolūti jauna klase, un igauņi mums ir priekšā nu, nenormāli tāli, ja viņi brauc ar spēcīgiem ķūnētiem un dārgiem motocikliem, ja, un mēs te kaut ko te mēģinām, un arī Timrots ir atbraucis, vecākais mēģinās kaut ko darīt, es domāju, nu, mums viegli neiet. Es nu, mēģināju būt tā kā tāds mazliet... Kā to nosaukt? Nu, nu tagad pavilk līdzi masas, tā varētu teikt, jo Levants vecākais un Levants jaunāks, tu pamēģini izbrauc ar to pitbike un tā, un... O, oh, normāli! Apes keramiķis! Viss ir nos dubļos! Jūs kaut ko redzēt šeļi? Jā! Baruškiju mēdē! Ā! Skaidrs! Igaunieši! Tērēt ulemās! Tērēt ulemās! Tagad ir izotu! Kuidas teie nimi on? Tērēt väga meeldi pidu siin! Hetkel. Läksime korraks tülli. Ja. Ja enam ei saa nendest lakkarusest kuidagi lahti. No näed. Näed. Trapp on. Igam viss labāk, et keramik divi. Jā. Strādā ar māliem caur dienu. Nu lūk, un Braille Lemon prasīja, lai atnaraucot un izbraucot to pitbike, un lai, tā kā tās, nu, lai cilvēkā pastāst, ka tāda forša lieta, ka Igaunijā jau iet, un ka Latvijā arī varētu tā štēla aiziet. Nu, tas tev mēģināšoties, ka nokavēju to kvalifikāciju. Nu, diemžēl, jo vakar nu, braucām to gonku, un tas šodien gribēs bišķi pagulēt, un es tev uzprasīju Oļegam, uz kur pusē trase, un kā tur tie reliefs, un tas, un nu, pirmā aplīnoju braukšu lēnām, kam arī iepazīšos ar trasi. Varbūt īsumā skatītājiem pastāst, kas tas tāds ir pa mocī. Tu pirmīt runāji tā kā pitbikes, tā kā ko, bet skatītāji daudz noteikti nezin, kas tas ir. Varbūt tu var parādīt un noinstruēt kādu. Tā pitbike sacensības viņas uzsākās Amerikā. Ja tur viņiem tas stadion cross, un es domāju, ka gadus jau septiņus, ja tur viss notiekās. Tad, nu, šīs te motocikls, viņš izskatās maziņš, ja, bet īstenībā viņš ir diezgan jaudīgs un izturīgs. Tad, nu, ar viņu var pārvietoties tāpat labi gribot divi līdz trīs pieaugušie tā, nu, ja var sasēsties, nu, viņam nekas nenotiek, viņš nesalūst, viņš domās, teiksim, nu, lielam svaram, ja. Viņam ir, nu, tā kā visiem močiem viņam ir divi riteņi, motors, amortizātori, nu, riteņi ir reku blakus, ja, tie 10, 12, pakaļais 10 solis, priekšā 12, šitam ir, 12-14, ja tas ir maksimālais atļautais riteņu lielums, nevar, viņam uzlikt lielos riteņus vai krosu lielam mocim, ielikt mazos un motoru braukt, ja. Līdz ar to, protams, tādiem lielākiem un smagākiem, kā esi, diezgan nu, grūti uz viņu, ja, tātad, nu, tie mazākiem ir vienkārši. Motors te ir 4 taktu, praktiski visiem, viņam 4 taktu pat nosacījums, ja, ir 4 taktu ar gaisa desēšanu. Kubatūra ir no 110 līdz 150, ja, tiem niknākiem jau Igaunijas močiem, ko Igauņi brauc 150 kubi, ja, kādu ātrumu, es domāju, kaut kādas, nu tāds riktīgs, es domāju, simtiņi iet noteikti, ja, ja tur zobrats paliek, ja, nu, jūs paši redzēsiet, kas tagad notiksies, ja, kā tie Igauņi tur lidos viņiem, nu, jaudu tur ir vienkārši nenormāli. Nu, bišķiņi ir jocīgi savaldīt, jo, reku, te brauc pa priekšu tagad Kedrijs Rēma, ja, viņš, nu, diezgan spēcīgs solo braucēs ir, un tur, nu, muguris viņam iet varastie, nav nekādi tur, un neko viņš tur baigi neatraujās no viņiem, ja, tur tā. Bet es domāju, ka, protams, iemaņas ir vajadzīgas, bet, nu, diezgan specifiski šis sporta veids. Nu, teiksim tā, ko es varu pateikt, kas ir šeit pozitīvs, ja, nu, nav tik liels izmaksas, kā, protams, ka lielajā krosā trasa mazāk. Nu, es te braucu 4-5 apis, nobraucu, es nepiekusu vispār, ja. Piekusu motociklus, ja, te atgriežu roku tur, tik iet, ja, nu, kalnā bišķi jāpiestumjās, nu, tā. Nu, katrā gadījumā ar lielo noteikti braukt ir riskantāk, ja, tas ir skaidrs, trases sarežģītākas un kritieni ir noteikti smagāk, jo ātrums lielāks, motis smagāks, un, protams, ka tas ir dārgāks prieks, ja. Ja, teiksim, ir vērme vispār kaut kā satricībās, kaut ko motocross veidīgu, ja pamēģināt, es domāju, ka noteikti varētu sākt ar mazajiem, ja. Nu, katrā gadījumā es varu pateikt vienu, ka, nu, tas ir, kur Igauņi, tur meiteni tur stāv, ja, tur tālāk. Nu, paskaisto, viss notiekās. Tu satīstās, un es pateikšu tā, ka, ja ir vēl lecieni uztaisīt Amerikā, viņš arī skatāms diezgan. Tāpēc, es domāju, ka Latvijā viņš attīstīsies, jo sen jau par to bija domāts un runāts, ka vajadzētu.
nedaudz mazāk par 5 sekundēm. O, starta karalis, kurš tad būs starta karalis? Starta karalī fiksējām kvadruklasē. Kvadruklasē fiksējām mūsu šosejas speciālists Agris Meija, starta karalis. Četri apļi ir veikti, jābrauc vēl 7 minūtes un 30 sekundes līdz brauciena beigām. Un Agra Meija pārsvars pār sekotājiem ir pieaudzis līdz 12,5 sekundēm. Līdz 12,5 sekundēm. Otrajā vietā Mikus Neško ar 4. numuru. Un trešajā vietā Lauris Zemītis ar 222. starta numuru.